Vietu nav. Šādu uzrakstu droši var uzlikt uz slimnīcas ģintermuiža vārtiem. Šī ir vienīgā vieta, kur valsts programmas ietveros ārstē bērnus, kuri dzer. Tūlīt un tagad uzreiz nē, ir druski jāgaida rindā. Šobrīd pieaugušiem uz ārstēšanās programmām ir jāgaida rindā apmēram 2 mēneši. Bērnus mēs šobrīd rakstām jau uz jauno gadu. Lilita Cauna ir ārste ar ļoti lielu pieredzi un tikpat lielām sāpēm par to, ka bērnu programmai atvēlēts tik maz vietas un finansējums. Mūsu programma, diemžēl, ir vienīgā valstī šobrīd. Un tas ir 5 vietas bērnu ārstēšanai, bet lietotāju skaits, kam būtu nepieciešama šī motivācija un pievērst uzmanību tam, ka dzīvot skaidrā ir vienīgā normālā dzīve, kas nodrošina to, ka izaug veseli cilvēki, ir ļoti, ļoti daudz. Motivācijas programmā jaunākais ir bijis 12 gadus, jo mēs tikai no 12 gadiem arī uzņemam motivācijas programmā. Teiksim, neatliekamā palīdzība, ja kāds ir salietojies bērniņš, tad mēs uzņemam no 14 gadu vecuma, jo līdz jaunākiem bērniem ir pediatrs vajadzīgs. Savukārt ambulatori ir jaunākais pacients, man bijis 10 gadi. Viņi novērojas, ka daudzās ģimenēs alkohols tiek uzskatīts par mazāko ļaunumu. Ļoti daudz vecāki ir gatavi pievērt acis uz to, ka pusaudži iedzēr, ka tikai nelieto narkotikas. Un, lai gan tam nav pierādījumu zinātniski, viņas praksē tiešām ir ģimenes, kur dzer visi, sākot no vecvecākiem beidzot ar bērniem, jo tā ir vienīgā nosacīti normālā dzīve, ko bērns iemācās. Nav pierādījumu pārmantojamībai kā tādai, bet novērojumi liecina, ka tur, kur ir ģimenē atkarība, tur bērniem ir paaugstināts risks. Ģimenē, kurā dzer, bērns augot jau gada, 2-3 gadu vecumā, ieraug šo dzīves normu lietošanu. Ir vecāki sadzērušies, skandalējis, viens otram dara pāri, un viņš to pieņem par normu. Un tas ir viss tas briesmīgākais. Šīs slimnīcas ārsti ir stažējušies Zviedrijā. Un, ja tas būtu iespējams, tieši Zviedru alkohola tirdzniecības modeli viņi ieviestu dzerošajā Latvijā. Gluži tāpat kā, nu, teiksim, kaut kādu ieroču tirdzniecību, piemēram, kur ir stingra uzskaita un atsevišķi veikali, ka tas nav tik vienkārši. Mēs runājam gadiem ilgi par vecuma robežas latiņas pacelšanu uz 21 gadu, kas ir fizioloģiski un visādi citādi pilnīgi likumsakarīgi, ka tā vajadzētu. Valsts politika, pieprasījuma, pieejamības regulēšana ir viena ļoti svarīga sastāvdaļa. Tāpēc ārstus ģintermuižā pārsteidz tas, ka vispār par stingrākiem aprites noteikumiem vēl kāds ir gatavs diskutēt vai tos apstrīdēt. Ko tad mēs gribam? Mēs gribam tautu, kas pamazām iet bojā, vai mēs gribam tautu, kas ir vesela? Aija Kīns, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.